Bet labdarības iniciatīva Paēdušai Latvijai izsniedz pārtikas pakas trūkumā nonākušām ģimenēm. Un tieši šodien, 15. maijā, iniciatīvai ir 10 gadu jubileja. Uz sarunu mums turpmākajās minūtēs pievienojas Paēdušai Latvijai vadītāja Agita Kraukli. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Ja es saprotu, ka tieši pirms 10 gadiem Tallinas ielā durvis vēra pirmais pārtikas ziedojuma izdales punkts. Kā jūs raksturot šos 10 gadus kopumā un to sniegto atbalstu, sniegto palīdzību arī trūkuma cietējiem? Nu, vienā vārdā raksturojot izaicinoši, bet tāds jau ir nevalstiskā organizācija un labdarības projekta darbs un ikdiena. Mēs cīnāmies pret dažādām netaisnībām, cenšamies palīdzēt cilvēkiem un izsnākt to, ko valsts nespēja. Un kopā kā sabiedrībā mēs šo 10 gadu laikā esam paveikuši, manuprāt, ļoti daudz. Tieši Rīgas punktā ir izdalīts vairāk kā 5000 pārtikas paku un palīdzēts 13000 trūkumā nonākušo rīdznieku. Tas ir šo 10 gadu laikā Rīgā vai jūs domājat, vai pagājušā gadā? Tas ir tieši 10 gadu laikā. Tieši 10 gadu laikā. Jā. Nu jā, tas skaidrs, ka tas apjoms ir diezgan, bet tas ir tikai Rīgā, ja? Kā ir reģionos? Reģionos ir ļoti līdzīgi. Nu, protams, ka Rīga ir tā, kur lūdz visvairāk ziedojumus un arī ziedo visvairāk, bet kopumā visā Latvijā tas skaits ir diezgan tāds, nu, izklaidējošs, sakot, diezgan līdzīgs. Vidēji mēnesī tie ir 800 pakas uz visu Latviju. Mhm. Šo 10 gadu laikā, kā jūs teiktu, kā ir mainījusies tā dinamika, tā nepieciešamība pēc šāda atbalsta? Nu, vai tā līkne ir kaut kāda tāda kā pa viļņiem, vai jūs izjūtat tiešām kaut kādus, nezinu, procesus sabiedrībā? Uzreiz tā nepieciešamība ir lielāka. Jā, kā ir bijis vērot šo 10 gadu laikā tieši to mainību? Nu, jāsaka viens, kad atbalsts pēc pārtikas būs nepieciešams visu laiku, jebkurā laika posmā būs kāda daļa sabiedrības, kurai vajadzēs šādu veidu atbalstu. Tie pīķi, ja neskaits pirms 10 gadiem, bija pandēmija un Ukrainas kara sākums, kad tiešām bija liels izteikts pīķis, bet nu jau pēc kara viņš ir mazinājies, cilvēki jau ir tā kā nomierinājušies, pielāgojušies arī šai tai ekonomiskajai, enerģētiskajai krīzei. Ir vērojams tāda, nu, stabilitāte, nedaudz miers, bet noteikti, ka rudens un ziema atkal būs zinām veidu pīķis. Paraksturojiet nedaudz, kas tad ir šajā pārtikas pakā iekļauts? Pamatā ir tie produkti, ko mēs varam uzglabāt istabas temperatūrā, dažādi veidi konservi, graudaugi, un no lielveikaliem mēs arī saņemam svego produkciju, kas ir piemēram piens, gaļa, ar ko mēs ļoti brīnišķīgi varam papildināt šīs pakas, lai tā maltīte galā būtu liela un pilnvērtīga. Tātad ar zināmu derīgumu termiņu šīs preces. Bet vai tas tiek kaut kā papildināts, vai teiksim šo gadu laikā ir mainījusies arī tas, kas ir iekļauts tajā pārtikas pakā, papildināts, pamainīts tie produktu klāsts? Jā, nu pēdējo 3 gadu laikā mēs ļoti aktīvi strādājam ar lielveikaliem un no viņiem mēs saņemam maizi, smalkmaizītes, tāpat saldētu gaļu, zivis, tādus ātri realizējamus produktus, bet mēs ar veikaliem strādājam gandrīz katru dienu, tā kā šos produktus ir iespējams gan paņemt, gan arī ātri izdalīt. Bet saprot, ka ir arī notikušas kādas likuma izmaiņas, lai varētu papildināt, ja ar kādiem produktiem šīs pārtikas pakas, varbūt pastāstiet arī par to. Nu, ir tā, ka Zemkopības ministrija, kas ir ļoti liels mūsu sadarbības partneris, jā, ir veikuši likuma grozījumu un šobrīd ir piemēram atļauts ziedot labdarībai kotlešu masu. Iepriekš varēja ziedot tikai svaigu, neapstrādātu gaļu, tagad ir atļauts arī marinātu kotlešu masu, dažādu veidu desas, arī tāpat tīrs, nevis tikai tīrs piens, jā, arī pārstrādāt piena produktu, tāpat arī termiski un vakumizēti dārzeņi. Tā kā šis klāsts, ko ir atļauts ziedot, ir ļoti palielinājies. Mhm. Paraksturojiet, kas ir tie cilvēki, kas var pretendēt uz šo paku saņemšanu un kā viņi atrod jūs vai kā jūs atrodat viņus? Nu, mums ir ļoti liela sadarbība ar sociālajiem dienestiem. Ja viņi nespēja šai ģimenei palīdzēt, tad viņi visbiežāk zvana mums. Mums ir arī izdales punkti visā Latvijā un vietējās kopienas zina par viņiem. Tā kā 10 gadu laikā tiešām tā ziņa par mums ir aizgājusi plašumā. Un mūsu mērķgrupa ir pamatā ģimenes ar bērniem, tad senioru un personas ar invaliditāti, bet ļoti liels tā kā, nu, nosacījums ir, ka viņiem nav statusu un viņi jau nesaņem Eiropas pakas. Respektīvi, daļa sabiedrības ir ar statusu, viņi saņem Eiropas pakas, tad mēs dodam tiem, kuriem, diemžēl, kaut kādu birokrātisku šķērsli dēļ šo statusu nedod, un tad viņi izkrīt no sociālās palīdzības sistēmas, un tad mēs nākam ar savu pakas. Cik vispār izdales punktu Latvijā kopumā ir? Te ir 40. Te ir 40, gan varētu teikt, katrā novadā. Jā. Jā. Ir arī kaut kādas iespējas paplašināt šo
izdalas punktu loku vai kā ir ar to kapacitāti? Vai ir nepieciešamība arī, jā? Nu, mums būtu nepieciešamība pēc Latgales organizācijām, jo Latgala ir tāda vieta, kur tiešām šo palīdzību vajag. Mēs paciņus sūtam ar kurjeru, bet nu, visam tā teikt ir resursi, ko var ieguldīt, ja tie nav bez izmēra. Mēs priecātos tiešām par Latgales organizācijām. Kā jūs vispār redzat labdarības iniciatīvas to nākotnē, vismaz nu, nākamos 5-10 gadus? Labdarība nekur nepazudīs. Viņa būs tas, kas, manuprāt, notiek labdarības jomā. Mēs savā ziņā kļūstam arī digitāli. Mums ir jāsēdā pie jauniem risinājumiem, kā uzrunāt cilvēkus, kā viņiem atvieglot šo ziedošanu ar dažādām kampaņām, elektroniskajiem rīkiem. Ziedojuma kastītes tajos pašos veikalos strādā, bet cilvēki kļūst arvien steidzīgāk un modernāk, un viņiem vajag tādu ātru, re, kur es noziedoju, un es skrienu tālāk. Un arī šeit, es saprotu, šai iniciatīvai arī tieši šādā veidā ik viens tieši ziedojuma kastītē iemetot naudiņu var pievienoties palīdzības ziņā pievienoties, ja? Jā, arī ziedot caur mūsu mājaslapu, tāpat divreiz gadā mums ir pārtikas pakvākšanas akcijas arī e-veikalos ir iespēja piepildīt paciņu, tā kā to var izdarīt ikdienā ļoti viegli.